Es gribēju šo sēdēt!
Toties es gan biju ļoti skaista. Tu mammu? Jā, dēls, es biju skaistākā mūsu upes līdzīti. Vai, būtu tu man redzējis tad, kad ziemezinos ar tavu tēvu? Uzstāsti, mammu, kāds bija? Pie vielā, jauki laiki, es ilgi cerējos ar viņu. Tieši tur, ka jau upes līdzīti, jūs atvēju mums dzīves himnu. Bye.
istabā visu mūžu pavadīt uz ūdens rožu lapas? Vai precēties ar tādu gudru skaistu grupi kā tu? Nu nāc, iesim sagatavot visu kāzām! Palīgā! Palīgā! Mūsu mājvakola
man arī skatā. Tas ir patiks. Nāc, īkstiši! Mīdīsim šajā pavastajā kurpa līdz tā. Bet jūs? Kur pavasiet jūs? Mēs tu pat uz līdzes Bet Mīkosēks jums pāri nedarīs? Nē, īksti. Viņš tikai dara savu darbu. Saki, ja es mammai papuku piedošu un nācītu uz tajā, kas viņai tā samaklījums, vai viņa man piedotu? Protams. Un manas lēles, ja tu to darītu, tā sirds tas notiek. Tad gan būtu labi. Tad es kļūtu tādu pati kā agrāk. Tad es vairs neietu neko citu laimi meklēt. Nekad, nekad! Sakiet, kur tā laime īsti dzīvo? Vai tā ir tālu jāmeklē?
laikam jau sturiet, kur tavi dzīvā guļ. Varbūt, ka viņi vēl atgriezīsies. Kas to lēdzi? Bet nu kāds teiksimies, mums mīgi, jo tu liekas tiks. Vai, sniks! Pie jums. Jā, mēs es varētu palīdzēt, man lēdzi darbas. Tad jau mēs tā kā diem pārlēdzi. Kā? Visu ziemu? Jā, kā uzlīgs sniks, tā tu laukā vairs nebūs ko darīt. Gan jau kaut kā izķisim. Kurnikums var piepalīdzēt? Kurnikums? Mans kurnikums? Jā, kurnikums ir ļoti bagāls. Kādu vienu asmeri pils, kādu seju. Tā mēs jau varētu pagaidāt. Mati šās. Mēs, vai ej, ļoti. Es tev pārējumā. Paldies! Ar paldies, kuriet man zāvi netiksīt. Kā tu dienu cītīgi jāstrādā. Es? Es roku.
ir labi, tas ir labi. Atnāciet pie manis. Es jums izrādīšu savus alus. Alus un bagātību. Tu viņam patīs, viņš tevi precēs. Dodamies pie kurmišu. Thank you.
Dūši. Paklās, vai viņi nezinu, kāds dietu par kurmiņu? Domājies, tik domā, kaut vai dažs pārpīns par rakšā? Kas pārliet būs vai nebūs? Ai, lai paliet! Es biju precēt! Kad nāc pelī, tu palīdzēs man sagaidoties kādā. Nāc, dopcē man gaidu. Kad pulcēs citīs 12, mēs salalāsimies. Un izdomās apkārši tiesi. Thank you.